Nacionālais meistarības konkurss jaunajiem profesionāļiem parāda, cik varoši, cik kompetenti un zinoši ir tie mūsu profesionālā izglītības iestāžu audzēkņi, kas iegūst izglītību Latvijā. Kad šāds konkurss beidzas, mēs atlasam tos jauniešus, kurus vest uz Eiropu vai uz pasauli. Šis ir piektais konkurss Eiropas līmenī, kurā Latvija piedalās. Tādas konkurences apstākļos, kāds ir Eiropā, bez papildus mācīšanās startēt nav iespējams. Viena daļa ir talants, viena daļa ir ieguldītais darbs un trešā daļa ir motivācija. Es pārstāvu grafisko dizainu. Man šis mācīšanās posts jau bijis ilgu laiku. Tas, man liekas, aizņem ļoti daudz laika, bet tas ir ļoti liels iegūms un pēdējie pāris mēneši tie ir bijuši visintensīvākie. Lai uzvarētu, ir vajadzīgs viss, kas ir bijis ieguldīts, bet ir vajadzīga vēl arī maza veiksmīte, lai atnestu šo medaļu. Un gribu pateikt vislielāko paldies viņiem, pedagogiem. Un ja ir atbalsts ģimenē, tad ir viegli, labi un tad darbs sokās. Un es aicinu sekot līdzi mūsu jauniešu darbam, mūsu jauniešu rezultātiem un sagaidīt sirsnīgi ar prieku par rezultātiem. Es šo esmu gaidījis jau kādu laiku un ļoti svarīgs ir tas, ka tie ieraugu sevi salīdzinājumā ar citām pasaules valstīm. Tur redzīja tik dažādus skatus uz to pašu profesiju, to pašu uzdevumu no dažādām valstīm, no dažādiem konkursantiem. Tas dod lielu motivāciju pārliecināties par to, vai tā profesija tiešām patīk un vai tas ir tā vērts un vai es tiešām pārzinu to.